sveicināt. Ir pagājusi viena nedēļa. Jāsaka, tā sajūtas vispār tāds diezgan pretrunīgs, jo man subjektīvā izjūta ir tāda, ka cilvēki ir jau nonākuši līdz tādam, teiksim, noskaņojumam, ka viņi tā kā vairs pat nelamā valdību. Bet tas, kas man ir vairāk neatkarīgi, viens no otra cilvēki ir prasījuši, kā tev šķiet, viņi tā dara speciāli, ja viņi nesaprot, ko viņi dara. Respektīvi, nu, tev vairs tā kā nav vairs diskusijas par politikas iedzīgumu, bet vienkārši tā kā, nu, tas tā ir ar nodomu vai tāpēc, ka nesaprot. Un taisnības sakot, man uz šiem jautājumiem arī nav joprojām atbildi. Un es nedomāju, ka kāds politikā dara kaut ko šajā brīdī speciāli. Ticamākais, ka tā kā man radusies sajūta, ka mūsu politiskā vadība šobrīd vienkārši cenšas iegūt laiku. Spīlējumi ir saņemt aizdevumu. Protams, ka attiecīgi, lai ekonomika tiek, tiek grauta un cilvēku dzīves līmenis samazinās, bet nu, tiek iegūts laiks. Aptuveni tā, nu tad jau martā redzēs, varbūt kaut kas pamainīsies. Respektīvi, es tā kā neatbalstu gluži to konspiratīvo teoriju, ka viss tiek darīts apzināti, bet nu, atzīmdzot notiek kaut kāda cīņa par vēl viens mēnesis pagājis brīnišķīgi, vēl viens mēnesis pagājis, kaut kā brīnišķīgi. Protams, ka šāds, nu, šāds piegājiens, šāds koncepts nevar ilgstoši strādāt, jo galā iestājās nu, tas skaistais aplis, noslēgtais loks vai aburtais loks, par kuru kā cilvēks šodien teica, ka no Latvijas tajā ir iegājis, ja, ka nekas nenotiek, jo nav naudas, un naudas nav, jo nekas nenotiek. Nu, lūk, un, protams, tas attiecās arī uz budžeta projektu, kas tātad nosūtīts Saimē. Šodien notika partiju vienošanās par to. Un tā. Un tā sajūta, kas man ir bijusi, ir tāda, ka, kāpēc es saku par laika novilkšanu. Es domāju, ka nu, gan pat premjera līmenī, arī pārējiem ministri, arī partijas, viņi saprot, ka šajā nākamā gada budžetā būs grozījumi. Nezinu kad, pieņemsim martā. Vienkārši šobrīd tas budžets tiek pieņemts. Paši politiķi saprot, ka nodokļu prognozes ir pārāk optimistisks. Tāda ienākuma nebūs. Attiecīgi, tas budžets būs jāgroza. Mēs saka, nu, martā, aprīlī. Un, protams, ka, nu, tajā brīdī, ka tas būs jāgroza, tad, nu, jūs ticamākais, ka parādīsies tie stāsti, kas it kā šobrīd tiek teikts, ka tie nav dienas kārtībā, kā tagad Smalks saka, proti. Progresīvais ienākuma nodoklis, PVN, paaugstināšana un tā. Līdz ar to, faktiski, nu, tas budžets, par ko tik daudz šķēpi tiek lausti, un ir tādas kaislības, būtībā tas ir pagaida budžets uz tuvākiem mēnešiem. Un, protams, ka notiek arī kaut kādā spēlēšanās ar skaitļiem, kaut kādas manipulācijas ar skaitļiem, kam tipisks piemērs ir diezgan loģisks jautājums. Proti, nu, atkal no tādas, nu, jau latviešu tādas mazohistiskās serijas. Nu, labi, tagad, kā teica Dabrovskis, fiskālā konsolidācija ir notikusi 500 miljonu apmērā. Pirms kāda laika finanšu ministrs, premjera partijas biedrs, teica, ka arī 2011. Gada budžetā būs nepieciešama 500 miljonu latu fiskālā konsolidācija. Kas, protams, rada jautājums, nu, kaut kur iestājās kaut kādu robežu. Nu, lūk, un kad šo jautājumu uzdevā premjeram, tas principi, nu, kā tad jūs iedomājaties vēl kaut ko griezt, tad, nu, Dambrovskums ir tā, ka, nu, ja varbūt tie nebūs 500 miljoni, tie varētu būt 300 miljoni, 230 miljoni, es runāju par 11. Gadu budžetu. Un tajā brīdī es tā kā aptuveni stādījos priekšā, par ko viņš runā, proti mēs tā kā esam apsolījuši,
starptautiskiem aizdevējiem, nevis kaut kāds cipars, par cik samazina. Mēs esam apsolījuši konkrētu budžeta deficītu lielumu. Un tagad iedomājamies, tas budžeta deficīts ir no IKP, tātad no iekšzemes koprodukta. Es ļoti atvainojos par pilnīgi melnu humoru, bet tas iznāk tā, ka jau mazāks ir IKP, jo vairāk, jo mazāk vispār šeit kaut kas notiek. Jo mazāks ir naudas, jo mazāk ir ražošana, jo mazāks ir budžets, respektīvi, proporcionāli mazāk jāīsina. Kas nozīmē, ka, protams, es it kā netur aizdomās valdību par tik, tiksim, tādu jaunu scenāriju. Bet savā ziņā, lai sasniegtu solīto starptautiskiem aizdevējiem, mums IKP kritums, respektīvi valdībai IKP kritums, ir izdevīgs. Un, no šī viedokļa tas rada vispār tādas pārdomas par to, kāda ir valdības politika, un tā jau, bieži vien, teiksim, cilvēki saka, bet kāpēc valdība, teiksim, tur gandrīz vai nenošpļaujās par starptautiskiem aizdevējiem vai nerunā ar viņiem aktīvāk, un vienkārši saka, nē, bet mēs tā nedarīsim, mums ekonomika ir jāsild, un visu mēs tur, nezinu, tur nodokļus nepaaugstinām, un tā. Jā, bet interese par to, lai tā, kā sacīt, tas procentiņš, tas budžeta deficīts būtu no mazāku summas jāatdod. Es tev jāstais uz mazāku summu. Līdz ar to, ja man atkal jāatgriežas pie iesākuma, kas šeit ir vairāk apzināta rīcība vai nezināšana, tad es arī godīgi pasaku, es nezinu atbildi. Tur varētu būt gan. Bet, katrā gadījumā man liekas iepriecinoši, tas nav. Un es vēlreiz atkārtot, tas lielākais trakums ir tas, ka budžets būs jāgroz. Un tie nodokļi, kas it kā ir atlikt malā, visticamākais tiks ieviesti. Un tam visam pārlieliet vēl viena lieta, ka līdz ar to, ja tiek celti nodokļi, tad neizbēgam arī tas, ka visi tā runāšana, kas ir joprojām turpinās par to, ka struktūrālās reformas nav veiktas, ka valsts sektors joprojām ir jāsamazina. Mēs to tagad varam runāt līdz pilnīgai bezjēdzībai, nekas tāds netika darīts. Un nevis tikai tāpēc, kas būtu visloģiskākais skaidrojums, ka ir liela pretestība no pašas valsts pārvaldes puses, bet tas, ka valsts atkal valdība nav ieinteresēta šo valsts pārvaldes samazināt, jo tagad padomāsim paši nodokļi tiek palielināt. Privātais sektors lēnā garā sapsihojās un arvien mazāk piedalās legālajā ekonomikā un arvien vairāk mēģina iedrēfēt pelēkā ekonomikā. Respektīvi, tā slaucamā govs, no kuras šos 26% ienākuma nodokli vēl visādas jautrības paņemt, patiesībā paliek valsts iestādes un valsts sektorā strādājušie. Viņiem, teiksim, tomēr vienai valsts iestādē maksāt algas aploksnēs ir diezgan pagrūti salīdzinot ar uzņēmumu. Līdz ar to iznāk tā, ka pati valdība nav ieinteresēta šo nodokļu maksātāju loku samazināt. Jo skaidrs, ka es domāju, ka viņiem var publiski runāt, ko grib, bet valdība saprot, ka privātais sektors centīsies maksimāli nemaksāt nodokļus. Tātad, ja vienlaicīgi nodokļi tiek paaugstināti un ir kaut kāda prognoze, tas nozīmē, ka es domāju, ka ne matiņš nenokritīs no valsts pārvaldes galvas. Kas atkal, protams, ir dažādi vērtējumi, no vienas puses, protams, arī viņi ir patērētāji un pircēji un ekonomikas sildītāji, bet no otras puses, protams, arī vēl drusku kaut vai paliesēt valsts pārvaldē derēja.